Ziņas jāsāk ar jaunākajiem notikumiem valsts austrumu pierobežā. Situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas kļūst arvien draudīgāka. Lai aizsargātu arī Eiropas Savienības ārējo robežu, iekšlietu ministre Marija Golubava ierosina valdībai izsludināt ārkārtējo situāciju Latvijas-Baltkrievijas pierobežā. Premjers tam piekrīt un rīt šo jautājumu skatīs valdībā. Gadījumā, ja ministru kabinets izsludinās ārkārtējo situāciju, tā tiks noteikta daļā Augšdaugavas un Krāslavas novadu teritorijas un paplašinās valsts robežsardzes pilnvaras atturēt nelegālo migrāciju un atgriezt robežšķērsotājus, kas nelikumīgi pārkāpuši valsts robežu. Tikmēr situācija uz robežas šodien kļūsi vēl dramatiskāka. Šobrīd ir mums aizturēt 1. jūnija 278 personas uz robežas ar Baltkrievijas republiku. Šīs dienas situācija ir praktiski lielākais aizturēto skaits, tie tuvojas 160 aizturētajām personām uz valsts robežas. Skaits, ka mēs prognozējam, ka šis skaits varētu arī vēl palielināties. Tuvākajās diennaktīs, ņemot vērā iepriekšējo diennakšu dinamiku, kad bija mums sestdien, piektdien, 3 nedaudz pārēsturētie, tad jau, kā jau minēju, šodien tie ir 160 tuvojas aizturētajiem. Pamatā tie ir izcelsmes personas, bet ir arī Indijas pilsoņi, bet tie tādi mazāk skaitliskā sastāvā. Robežsardze atzīst, nevar garantēt, ka visas personas, kuras šķērsojušas Latvijas robežu, ir tiešām arī pārtvērtas. Kas nozīmē, ka daļa šo nelikumīgo robežas šķērsotāju varētu arī atrasties uz brīvām kājām Latvijā. Uz šodienu mums ir strikti ierobežoti vaktiem izraidīšanas procedūras, kādas ir mums, un tāda tieša uz robežas pat atpakaļ atgriešana personu mums tiesība akti nepiešķir šādas tiesības. Savukārt, ja šādas tiesības politiski tiks lemts, protams, tad mēs es varēsim arī īstenot. Ja runā par kaimiņu valsts Lietuvas piemēru raidīt atpakaļ personas, tad Latvijā robežsargi to nedrīkst darīt. Protams, kad mēs darbojamies arī preventīvi, tādas tiesības mums arī bijušas arī iepriekš. Kad, protams, konsultējot, ka kāda persona grupa pārvietojas robežas virzienā, mēs arī veicam pasākumus, lai šī persona atturētos, mainītu savu nodomu un neieceļot valstī. Tā mēs esam neielaiduši. Varat pastāstīt, kā tas tieši izskatās? Bet šī grupa, viņa palika Baltkrievijas pusē, viņa nemaz negāja pār robežu. Mēs aicinājām viņus palikt Baltkrievijā, neceļot Latvijā, un viņi apgriezās arī atpakaļ Baltkrievijā un Baltkrievijas iekšēnē. Nu, un šajā gadījumā, kas šodien ceļo iekšā? Protams, ka šīs personas jau tiek konstatētas gan ar tehniskām sistēmām, gan konstatējot pazīmes, uzsākot šo pārkāpēju vajāšanu, tiek aizturētas valsts iekšēnē, un tādas pilnas, kad viņus atgriezt tur pat uz robežas vai robežas tūmu, aizturot atgriezt atpakaļ uz ieceļošanas valsts, un šobrīd tādas tiesības nav. Te nevajadzētu sajaukt atturēšanu no ieceļošanas un atgriešanu, kad jau persona ir ieceļojusi. Tagad lūdzu, viens ir to jūs pārtvērta dažādām tehnoloģiskām iespējām. Bet cik lielu iespēju jūs pieļaujat, ka daļa šo šķērsotāju ir Latvijā un nav notvērti? Nu, es domāju, ka tiekoši liels skaits iekārtas, ar kuru palīdzību, ne tikai iekārtas, ar kuru palīdzību mēs spējam lielāku, protams, skaitu notvērt. Pateikt, cik personas nav pārtvertas, nu, es nevarēšu, bet pamatā lielākais, protams, šo pārkāpēju skaits tiek pārtvertas. Tās iespējas šodien un nākotnē, prognozējot, ka šis skaits var pieaugt, ko mēs nevaram uzminēt, bet prognozējot, kā šodien ir ar robežsardzes kapacitāti, noturēt Eiropas Savienības, NATO un Latvijas robežu? Mēs esam iniciējuši atbalstu un saņemam atbalstu patreiz no zemesardzes puses. Viņi ir palielinājuši iesaistīto zemesardzes skaitu. Esam arī iniciējuši Frontex atbalstu, ir arī Frontex saņēmuši un piedalās Frontex eksperti uz Baltkrievijas robežu draudzībā. Šīs iespējas mēs izmantojam un arī papildus vēl iesaistīsim, jau esam arī runājuši ar NBS vadību, ar policijas vadību, kad ir
nepieciešams atbalsts un esam saņēmuši apliecinājumus tam, ka šāds atbalsts arī būs. Tiesa Latvijas robežsargi tādā veidā nepieļāva vēl vienas grupas ierašanos Latvijā, skaļruņos aicinot tomēr nešķērsot robežu, un vienā gadījumā tas esot nostrādājis. Runājot par kapacitāti, ģenerāls atzina, pagaidām tiek galā, bet palīdzība jau ir lūgta un tā būs vajadzīga.